finanšu krāpnieki neguļ, gluži pretēji, jo laiskāki esam mēs, jo aktīvāki ir tie, kuri izmanto mūsu izklaidību vai nekritisko pieeju, lai izvilinātu personas datus un vai arī naudu. Esam jau stāstījuši par pēdējā laika gadījumiem, kad krāpnieki darbojas, piemēram, valsts ieņēmuma dienestu un arī Latvijas pasta vārdā. Un tāpēc šorīt mēs vēlreiz atgādināsim galvenos apdraudējumus un kā no tiem izvairīties. Uz interviju mums pievienojas Finanšu nozares asociācijas krāpšanu ierobežošanas darba grupas vadītājs, SEB bankas drošības pārvaldes vadītājs Mārcis Pelcis. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Iesāksim mēs, labprāt, ar jaunāko to krāpniecības nozares statistiku. Cik tad naudas no iedzīvotājiem ir izkrāpts? Nu, droši vien, ka mēs varam kaut kādu gadu vai pusgadu mērīt. Un kas ir veidi? Pēdējā statistika patiesībā jau ir par tekošo periodu, proti par šī gada 7 mēnešiem. Jā. Par šo gadu tātad, jā. Jā. Un, ja mēs skatāmies šos cipars, tad viņi joprojām ir augsti un faktiski viņi saglabā to pašu tendenci, kas ir iepriekšējos gados, un šobrīd tie ir aptuveni 5,9 miljoni, faktiski tu 6 miljoniem. Līdz ar to, jā, tā tendence gadu griezumā, es teiktu, ka šobrīd ir diezgan stabilā un, diemžēl, nemainīga. Ja. Labā ziņa, ko es gribētu uzsvērt, varbūt, un par ko tiešām arī, manuprāt, mazāk runā, šajā statistikā, ko mēs četras lielākās bankas publicējam, ir arī cita sadaļa, proti novērstie krāpšanas gadījumi. Un, ja mēs skatāmies šo sadaļu, tad es gribētu teikt, ka tur tomēr mēs atkal redzam šo te pieaugumu un arī kredīti iestādes kļūst arvien efektīvāks, spējot palīdzēt šiem te klientiem. Un šogad šo te novērsto darījumu vai kopējā summa jau ir 5 miljoni. Ja? Līdz ar to faktiski tas novērsto gadījumu daudzums un esošo gadījumu daudzums ir ļoti tūs. Vai šos noziegumus novērst ir izdevies tāpēc, ka cilvēki par tiem ir ziņojuši vai finanšu iestādes ir kādus savus drošības algoritmus jaunus izveidojušas? Kas ir palīdzējis? Tā ir kombinācija, jo skaidrs, ka, protams, kad ir daļa klientu, kuri ļoti labi apzinās un spēj novērtēt un identificēt šīs krāpšanas, taču skaidrs, ka arī finanšu iestādes nesnauž. Mēs nemitīgi strādājam pie tā, lai uzlabotu un pilnveidotu šīs savas sistēmas, spētu identificēt šos darījumus un informēt klientus. Jo bieži vien mums arī tomēr viņu iesaist ir vajadzīgi, lai viņus brīdinātu, un galu lēmums bieži vien tomēr pieder viņiem. Vai šo pamata masu, kas ir izkrāptā, varbūt arī novērstā, kā jūs teiksiet, lielākoties veido lielie, klienti, lielie apkrāptie gadījumi, vai ir daudz vienkārši mazu pozīciju, no kā tā summa veidojas? Daudz drīzāk daudz mazu, jo, sakal, protams, ir relatīvi, kas ir liels, kas ir maz, bet šīs te vidējās summas noteikti nav simtos tūkstoši vai desmitos tūkstoši. Tie ir bieži vien pāris tūkstoši eiro, kas darījums pie gadījuma veido šo te lielo apjomu. Un tas apjoms patiešām, kā jūs redzat, līdz ar to ir ļoti liels. Neapšaubām, jā, protams, ka tur iekrīt ik pa laikam arī kādi gadījumi, kuros ir milzīgas summas, varbūt ne privāta persona gadījumā, ja nu kāds juridiskais klients uzķirās, tad tur, protams, ka varbūt pavisam citas jau šīs summas. Es kā gribu domāt, ja juridiskais klients, tad tam ir varbūt sava rūpīgāk izveidot ugunsmūra sistēma, ja, kaut kāda drošības algoritmi. Prasmīgāka grāmatvedība, kas neklikšķina uz visādiem. Vai tā ir? Vai tas ir tikai tāds? Neapšaubām tā ir, bet jāatcerās, ka gala lēmums vai gala darbība tā padās paliek cilvēka ziņā. Un runājot, teiksim, ar klientiem, ar uzņēmumiem, mēs ļoti labi patiesībā redzam, kad viņi apzinās šo te problēmu, viņi apzinās to, ka viņi ir šis te krāpnieku mērķis, un arī viņi ne tikai savas IT sistēmas pielāgo, bet viņi arī strādā daudz, lai preventīvi informētu un mācītu šos te savus darbiniekus, šos te, piemēram, grāmatvežus, kas veic šīs te finanšu operācijas. Krāpšanas veidi ir daudz un ārkārtīgi dažādi. Cilvēki tiek aicināti iesaistīties dažādās kriptovalūtu schēmās vai tā dēvētajās investīciju schēmās, solot ārkārtīgi ātru peļņu. Tad ir tā dēvētie romantiskie krāpnieki, kas arī ļoti veiksmīgi darbojas. Un tad, protams, vēl ir dažādas veida spam e-pasti, kas izskatās it kā sūtīti no tā paša Latvijas pasta, pat no valsts ieņēmuma dienas citām iestādēm, kur uzklikšķinot uz saites, tad cilvēks jau savus datus arī var pazaudēt. Naudu pazaudēt šobrīd, kas ir izplatītākās metodes? Joprojām tās pašas. Es teiktu tā, ka tās metodes ir principā tās pašas, tikai krāpnieki ik pa laikam pielāgo šos savus scenārijus atbilstošu situāciju. Kas šobrīd modē? Šobrīd modē joprojām ir investīcijas, ja mēs skatāmies topu, jo cilvēcīgais faktors mēs visi gribam viegli, ātri nopelnīt daudz naudas. It kā tas jau pēc būtības skan
Ačgārni. Nu, it kā par to daudz runāts. Viegli, ātri, nu nekas šai dzīvē nenotiek. Pat gurķi un tomāti. Ātri neizaug lieli, vienkārši iemetot sēkliņu kaut kur tāpat vien. Ja? Bet nu, tomēr tā maģija cilvēkam gribas tam noticēt un tā kritiskā domāšana pamatā vai kaut kāda pratība. Kas ir tas, kas pietrūkst, lai to sienu uzceltu biezāk un krāpnieki vienkārši nacistos? Šeit laikam ir darbs psihologiem pētīt, kas ir apakšā ja, šiem te iracionāliem bieži lēmiem. Jo jūs absolūti pareizi teicāt, nu, ātri, viegli un neko nedarot, nu, tur ir visi sarkanie karogi, kuram ir jābūt, lai šis te šķistu aizdomīgi. Ja. Tā kā mums reizēm, protams, ir grūti saprast to racionālo skaidrojumu no šī te klienta puses, bet atkal atceramies, mēs esam visi cilvēki un mēs gribam ticēt labām lietām un kad viss mums izdosies un sanāk. Vai jūs teikt, ka cilvēks, kuram ir kāda vieda tehnoloģija, ir vairāk apdraudēts nekā tas, kurš izvēlas? Ar podziņu telefonu. Ņemšu poziņu telefonu, dzīvošu laukos, neskatīšos e-pastus, neko nelietošu un faktiski arī būšu drošībā līdz ar to. Vai tas strādātu tā? Teorētiski jā, praktiski laikam drīzāk nē, jo principā, nu, piemēram, tāda pēdējā schēma, ko mēs redzējām, nu, pat vakar, jā, gadījums, kad klients tiek sazvanīts, notiek visa šī te saruna, krāpnieki tur cita starpā, protams, uzdodās par Latvijas bankas darbiniekiem, sūta pat dokumentus, lai to pierādītu, jā, izziņā. Uzdodās par valsts drošības dienas darbiniekiem, lai pierādītu, ka tad viss ir ļoti nopietni. Bet beigās šis te klients tāpatās, lai radītu šo te ticamību, tiek aicināts aiziet uz banku fiziski, izņemt naudu fiziski un tad jau nu, nodot to naudu šiem te krāpniekiem visticamāk. Jau mēs to daļu nezinām, bet nu, tā pieredze rāda, ka tās ir kaut kādas jau pārvedumi citā veidā pēc tam. Līdz ar to, jā, ar podziņu telefonu var nolīst mežā, bet uz kādu laiku tikai. Nu, mēs esam par to ļoti, ļoti daudz runājuši, bet varbūt trīs tādi pamata padomi, atkārtošanu, zināšanu, māte, kā saka, ko nedarīt? Ko darīt? Nu, pirmām kārtām esam kritiski. Kritiskums ir visa pamatā. Ja tas šķiet ārkārtīgi vienkārši, jā, iespējams, tas tā ir, taču uzdodam jautājumus, prasam, kāpēc tas, kāpēc šis, ko es no tā iegūšu, ja? Ko jūs man dosiet, kas man jādod ir pretī. Otra lieta, nekad neļaujam uzinstalēt kaut kādu veidu programmatūru saviem telefoniem uz saviem datoriem, jo tas ir jau nu, viens no mērķiem krāpniekiem, ko viņi vēlas sasniegt. Ja. Un vienmēr, ja mums ir šaubas, noliekam telefonu, nerunājam, neatbildam, piezinam bankai. Jo tad jūs sazvanīsiet tiešām banku un viņi jums izstāstīs, kas notiek un kas jādara. Zvanot uz bankas informatīvo tālu. Nemēģinot kaut kādiem it kā ieņēmuma dienestiem pastiem vai kam dot savus visus personas datus, banku karšu datus un visu. Ir brīži, ka tas ir jādara, bet ne tad, kad tas droši vien, kad tas atnāk izziņā ar nesaprotamiem linkiem, jā. Jā, tieši tā. Un par valodu arī droši vien ir vērts pieminēt, jo dažkārt nevēlēšanās pāriet uz klienta valodu, bet uzstājīga sarunas turpināšana krievu valodā, vismaz, kas uz telefonu krāpniekiem attiecas, arī tas es pieņemu. Šobrīd, jā, protams, tā ir tāda, nu, nevis tendence, bet tas ir fakts. Taču, ja mēs skatāmies varbūt ilgtermiņā un skatāmies arī tehnoloģiju virzienā, tad es negribētu teikt, ka mums ir tomēr jākoncentrējās tikai uz valodu, ja? Jo tikpat labi kaut kādā brīdī zvanu centrā var nolgot latviešus. Un mākslīgais intelekts ne to vien drīz varēs uzģenerēt arī palīgā ņemt. Diemžēl. Paldies, ka vēlreiz to sarkano karogu novēdinājāt atspriekšā un pievēršot uzmanību, no kā jāuzmanās. Un, nu, būsim kritiski, kā teicāt. Paldies. Tik tā par finanšu noziegumiem un dažādām krāpšanas schēmām, kuras ir izplatītas un modīgas.